ir tāds teiciens, kad atrod sev interesantu hobiju, padara to pa savu darbu un tad visu mūžu tu nestrādās. Es izvēlējos medicīnu apmēram 7. Klasē. Es biju pilnīgi jau pārliecināts par to, ka būšu ārsts. Pašu sākumu es ļoti daudz strādāju ātrā palīdzībā, arī kardioloģijā. Man bija pirmās domas par to, ka es būšu anesteziologs vai kardiologs. Arī tam diezgan citīgi gatavojos. Pēkšņi es satiku vienu savu draugu. Viņš bija tikko pabeidzis medicīnas akadēmiju un iestājās rezidentūru traumatoloģijā. Viņš ir tik aizrautīgi un tik interesanti man stāstīja, cik viņš ir laimīgs un kāds ir interesants cilvēks doktors Valdis Zatlers un cik tā rezidentūra ir labi interesanta. Es padomāju, ka pēc nē. Aizgāju strādāt traumatoloģijas slimnīcas uzņemšanas nodaļā. Kopš tā brīža es sapratu, ka tā specialitāte man patīk vairāk nekā kardioloģijā. Tā es jau uzzināju, ka mēģināšu kļūt par traumatologu. Tā ir viena no nedaudzām specialitātēm, kur tu var ļoti lielu procentu no veselības cilvēkam atgriezt atpakaļ. Cilvēks ir bijis vesels, viņš iegūst traumu un mūsdienu medicīnas iespējas ir ļoti lielas un bieži vien mēs varam atgriezt viņam pilnu veselību. Kontakts ar pacientu ir ļoti būtisks, jo ārstam ir jāizskatās mierīgam, pārliecinātam par sevi un pietiekami iejūtīgam. Pirms operācijas cilvēks ir jānovērtē, vai viņš ir spējīgs būt pietiekami pretim nākošs un pietiekami disciplinēts, ja? Ka viņš nedarīs pa daudz un tajā pašā laikā visu to nepieciešamību minimumu viņš izpildīs. Protams, ja cilvēkam pēc operācijas ir radušies sarežģījumi, tad iespējams, kad dakters nav pietiekami izskaidrojis vai nav pietiekami to cilvēku novērtējis, kas ar gudras operācijas nav domāts priekš muļķiem. Principā ķirurģija ir ļoti svarīgi, lai tas no malas izskatās viegli. Katrā tava kustība, ko tu izdari ar nazi, ir pabeigta darbība. Un tie, kas operē labi, tas vienmēr izskatās, ka tā operācija vispār nav nekas. Ļoti vienkārši nesaspringts darbs, bet lai sasniegt to līmeni, priekš tām ir ļoti daudz tieši jātrenē. Pacienta sarežģījumi tie ir tādi, kas atstāja arī teiksim, tādas dziļas emocionālas rētas mūsu dvēselē. Visus sarežģījumus un visas komplikācijas, kas rādās, tu izdzīvo līdzi. Ja? Un skaidrs, ka ar gadiem tu mazliet norūdies, tu izrādi to mazāk, ja? Bet iekšēji sevi ārsti pārdzīvo ļoti daudz. Visu mūžu man patīka no skolas laikiem cīņu sporti, jā, un patīka būt stiprām un cilāt svarus, jā, un to es arī visu laiku daru. Tas nav tā, ka es to daru, lai noņemtu stresu, kas man radies darbā. Tas ir pilnīgi vēl viena tāda dzīves sastāvdaļā, kas man sagada lielu prieku, kam es sekoju līdzi. To, ko mēs darām, tas ir ārkārtīgi interesanti. Man grūti iedomāties sevi kaut kādā cita jomā, jo šeit ir tāds darbs, ko tu var visu mūžu ne tikai mācīties, bet tu var arī mainīt savus apstākļus. Tu var strādāt ar cilvēkiem. Tu var nestrādāt ar cilvēkiem un strādāt, nezinu, ar iekārtam un mehanismiem. Tu var ziedot sevi un iet strādāt, nezinu, ārsti bez robežām un vēl kaut kur braukt uz karstajiem punktiem.
ziedot sevi, nepelnīt neko, tad atkal tu vari iet un strādāt privāti, ja, un pelnīt naudu. Tu vari strādāt ar pieaugušiem, tu vari strādāt ar bērniem. Ar šādu profesiju tu vari braukt uz jebkuru pasaules malu, kur atzīt tavu diplomu. Neredzu nevienu citu profesiju pasaulē, kas būtu tikpat plaša, ja, ar tādām plašām iespējām. Un ar tādām attīstības iespējām un sevis pilnveidošanu visu dzīves laiku.